Vai iespējams uzturu uzņemt tā, lai ēst prieks būtu veselīgs, vērtīgs un joprojām garšīgs? Iespējams, ka tieši bērnu auditorijai šo balansu ir rast grūtāk, tāpēc īpaši aktuāla ir bērnu aptaukošanās tēma un bērnu slimnīcā, diemžēl, novēro bērnu un pusauža aptaukošanās pieaugumu. Tieši bērnu slimnīcas iekšpagalmā šodien atklās kampaņu Ēst prieks, lai brīdinātu par bērnu aptaukošanās tendenci un uzsvērtu veselīga uztura nozīmi ģimenē. Mēs arī šorīt par šo tēmu runāsim plašāk ar uzturu speciālisti Lizeti Pugu. Labrīt! Labrīt! Cik daudz jums nāks saskarties vispār ar šo jautājumu vai tematu kā tādu, kas, kā pieminējām, aptaukošanās riski, sevišķi bērnu jauniešu vecumā, bet arī plašāk varam raudzīties pie kā, es domāju, tieši nepareizs uzturs primāri noved. Protams, ka ar šo tematu saskaros katru dienu, konsultējot pacientus slimnīcā. Patiešām liekais svars un aptaukošanās ir ļoti liela problēma, un tā visbiežāk, jau, ja mēs skatāmies no pētījuma datiem, 20% jau 5-gadīgo bērnu ir liekais svars un ķermeņa masas aptaukošanās. Līdz ar to šeit jau ir jāsāk runāt, jo bieži vien tā problēma ir tanī, ka vecāki, aptuveni 40%, nemazam nesaprot, ka viņu bērnam ir šis liekais svars un aptaukošanās. Kā tu to saprast? Pēc svara indeksa visiem savu bērnu likt uz svariem mērīt. Idejiski mums ir savus bērns reizi gadā jāved uz šīm profilaktiskajām pārbaudēm pie ģimenes ārsta, kurā tad nosaka bērna augumu un svaru, skatās, kāda ir svaru un auguma dinamika, vai tā nav pārāk liela, un novērtē tātad uz šīm augšanas līknēm, vai bērniņš atbilst normāli, vai tomēr šī ķermeņa masa ir palielināta. Tāpat arī mēs varam skatīties uz šo ķermeņa masas pieaugumu, ja tas ir raujāks. Ja mēs bieži vien jau mēs neredzam, ja pēkšņi mēs skatāmies uz bērnu un viņam jau mēneša laikā ir 3-4 kg pienākuši, varbūt ir jāpasaka stop. Jo patiešām mēs bieži vien bērniem neliedzam, mēs ļaujam viņiem darīt, ko viņi vēlas. Mums liekas, ka viņi zina, ka šie produkti, kas viņiem ir nepieciešams, bet jāsaprot, ka bērns skatās uz produktiem garšīgs, negaršīgs, patīk, nepatīkās. Viņi nezina, ka tur ir daudz šķiedrvielas, tur daudz kalorijas vai daudz cukuru. Viņiem tas īstenībā neko neizsaka. Tieši tāpēc arī šodien mēs bērnu slimnīcā gribam kustības ēstprieks ietveros runāt par šo problemātiku, runāt par šīm veselīgu uzturu paradumiem ne tikai slimnīcas teritorijā, bet arī ārpus slimnīcas un pievērst uzmanību, jo skumji ir tas, ka saldinātus dzērienus patiešām ikdienā, kas ir viens no lielākajiem riska faktoriem, lieto aptuveni 20% katru dienu. Ja fiziskās aktivitātes mazāk, regulārs un sabalansēts ēdienreiz patiešām arī arvien mazāk un mēs pārvēršamies par tādiem tikai uzkodu cilvēkiem, kas ēd tikai un dara to, ko mēs gribam. Bet tā jau dzīvē nenotiekās. Es domāju, pēdējos gados arī daudz mēs esam tiešām runājuši par šo te veselīgo uzturu skolās, par to, ka tur bija jāpazūt cīsiņiem un varbūt bulciņiem no skolas kafejnīcām, bet es saprotu, ka arī šajā akcijā tas galvenais uzsvars būs tieši uz ģimeni, jo droši vien tā ģimene, tas ģimenes piemērs, tā ir gan tā pirmā skola, tā teikt, gan arī tas, kur bērns iemācās šo veselīgo uzturu paradumus. Cik viegli vispār tos ir mainīt, tad, kad, piemēram, šī problēma tiek konstatēta? Jāsaprot, ka, ja mēs runājam par bērnu ēšanas pārdumiem, mēs lielākoties runājam par pirmajiem diviem dzīves gadiem, tas ir lielākais stūrakmens. Parasti mēs zinām, ka pirmajā gadā vecāki patiešām ļoti cenšas, bet pēc tam tas viss aiziet pašplūsmā, jo bērni sāk teikt, nē, es negribu, negaršu un vēl. Taču šeit ir jātur vecākiem stingri muguru un jāmēģina rādīt piemērs un jāturpina darīt. Nevar teikt, ja bērns pasaka, ka es dārzeņus negribēju, tad uzreiz, paņem rekur konfektu, paņem cepumu, jo tas arī ir skumji, ka patiesībā vienas no biežākajām uzkodām, ko vecāki arī ar Maksimas atbalstu mēs veicām tādu aptauju, un tur bija redzams, ka visbiežākā uzkoda ir saldumi, našķi, cepumi, čipsi, ja, kas patiesībā, man liekas, arī tad, kad es jautāju saviem pacientiem ikdienā, kas ir tas, ko tu ikdienā lieto kā uzkodu, man visbiežāk atbild,
tiešām šo cepumu, bet tur pirmā domāju, vajadzētu būt auglim, dārzenim, kādai pilngraudu maizītei. Bet tas droši vien arī stāsts ir par balansu, kā jau vienmēr, jo ir jau taču reizes, kad ir, nu, iespējams, kaut kādas sportiskas slodzes liels vai kād, kad kaut kāds šāds salda atsevišķa, nu, enerģijas būsters, kā varētu teikt, nelatviskā valodā, varbūt noderīgs, bet, protams, nav runa par ikdienas uzturu normu, ja. Jā, nu, veselīgs uzturs vairāk vai mazāk balstās uz daudzumiem. Man ir jāsaprot, cik daudz un cik bieži es to lietoju, un man ir jāmāc bērnam pateikt nē. Tas, ka tas ir garšīgs un viņš stāv, tas nenozīmē, ka man viņš ir jād un man viņu vajag katru dienu. Kā ir ar to, kad ir jau, teiksim, vai no aptaukošanās, vai no liekais svars konstatēts, vai tur ar uztura korekciju vien kaut ko var vispār izlabot, vai tur bez kustībām, bez kaut kādām citām blakus lietām vairs arī neiztikt? Nu, kā es saku vienmēr saviem pacientiem, es saku, vai tad tas, ka es aizēju uz sporta nodarbību, man kilogramus nokrīt? Nu, diemžēl tā nav. Ir jādara, patiešām ir ļoti, ļoti jāstrādā ar saviem mēšanas paradumiem, jo visbiežāk, ja mēs skatāmies, tad, kad man ir garlaicīgi, ko es gribu darīt, es visbiežāk gribu ēst. Un jā, man tas laiks pēc skolas ir brīvs, man nav šīs pulciņi fiziskās aktivitātes. Es atnāku mājās, varbūt izeju cauri veikalam, nopērku kādus našķus, sēžu un ēdu, jo vecāki jau nav uz vietas, viņi jau nevar redzēt. Un, nu, un tad, protams, sēžu, ēdu. Un, ko es gribēju arī minēt, arī šīs kustības ietvaros, ir patiešām mēs esam radījuši arī informatīvos materiālus, kur patiešām ar mērķi parādīt, ka tas veselīgais, tas nav kaut kas drausmīgi sarežģīts, bet tas ir nopērkams piemājas veikalā. Jā, bet nu tad ēst prieks. Jā. Ēst prieka misija, droši vien, tas ar to jūs varētu ieskicēt vēlreiz. Nu, es saprotu, ka tas balanss nevienmēr ir varbūt pats garšīgākais un nevienmēr vieglāk sagatavojamies, kas prasa laiku, prasa to vecāku mugurkaulu, ko jūs teicāt, prasa kaut kādu zināmu apņemšanos. Kā to prieku saglabāt, attīstīt un tomēr virzīties pa veselīgo līniju? Ziniet, man liekas, strādājot ar bērniem, būtiskākais ir stāsts. Ir atrast stāstu katram produktam, iemeslu, kāpēc mēs to vispār daram. Un bieži vien man pacienti saka, jā, es zinu, ja es zinu, piemēram, ka tur aiz tās porcijas, jā, tu palīdzi, tur es redzu, no kurienes nāk tas produkts, man ir pilnīgi cita... Vēlme to visu darīt, un patiešām es aicinātu vecākus, ja pieaugušos vairāk runāt ar bērniem par uzturu, kāpēc ir vērtīgi ēst veselīgi, ko tas īstenībā nozīmē, novilktās robežas, pastāstīt, ka jā, saldumi ir garšīgi, bet diemžēl ne katru dienu mums ir nepieciešams, mēs sastāvam no ūdens, mums ir jādzer ūdens, vairāk dārzeņu un augļi ir jāiekļauj katru dienu, un nevar būt tā, ka man negaršo neviens un es nevēlos un es nēdu. Un patiešām ir arī jārunā par to, ja tu paaudzies ar vien lielāks un lielāks, tev arī plašāks tas produktu klāts un tev arī vairāk lietas garšo. Ir tikai jāmeklē tas prieks, nogaršojot dažādus produktus un mākot pateikt kaut kādām lietām nē. Brīnišķīgi. Recepte skaidra. Dodie viņu piepildīt tikai. Jā, liels paldies tiešām par šīm atziņām un par atgādinājumiem. Un tiešām, lai kampaņai ēst prieks, daudz dzirdīgu ausu un daudz sekotāju. Paldies, paldies par sarunu.